Stāsti Latvijai. Esiet sveicināti izstāstī Latvijai skatītāji. Baudam pavasari, sauli un pumpurus. Bet mēs tiekamies, lai iegūtu vielu pārdomām. Paldies mūsu atbalstītājiem Airify. Limfodrenāžu zābaki ikvienam. Airify limfodrenāžas un kompresijas zābaki jūsu labsajūtai un veselībai. Izcila dāvana ikvienam. Izdevīgāk ir iegādāties pašam, nekā apmeklēt dārgus salonus. Lietos visa ģimene un draugi. Šodien mēs viesojamies pie Airify Recovery Technology, kas ir veselības atjaunošanas ierīces. Un kā redzams, viena no ierīcēm šobrīd ir arī uz manis. Bet par to, kas tas ir, vairāk pastāstīs pats radītājs Artūrs. Sveiks, Artūr! Sveika, Aneta! Pastāsti, kas tad ar mani šobrīd notiek? Šobrīd tu sēdi vienā no mūsu populārākajām ierīcēm, kas ir pneimatiskā gaisa kompresijas bikses, arī pazīstams tautā kā limfodrenāža. Šis ir unikāls mūsu radīts produkts, kas arī ir iegūst šogad medicīnas certifikātu. Ir reģistrēts Zāļu valsts aģentūrā, kā arī visā Eiropas Savienībā kā medicīnas prece. Ko viņi palīdz tev? Viņš šobrīd lēnām piepūšās, un kā, ja tev zopasta būtu beigusies, kā tu izspied no pašas lejas līdz augšai, tā arī visi tava ķermeņa šķīdruma lēnāk tiek spiest uz augšu. Līdz ar to tādas lietas kā tūska vai kaut kādas šķīdruma aizturas, viss tiek novirzīts atpakaļ uz ķermeni. Papildus tā ir laba masāža, tā ir asins cirkulācijas uzlabošana un kopējās pašsajūtas uzlabošana. Pēc procedūras kājas liekas vieglas, foršas, gribās atkal iet dzīvot, strādāt un izbaudīt dzīvi. Pastāsti, kam ir piemēroti šie limfodrenāžu zābaki, vai tikai profesionāliem sportiem, vai arī mums cilvēkiem parastajiem? Jā. Oriģināli 2018. gadā kompānija Airify Recovery tika radīta kā sporta atjaunošanās ierīču kompānija. Bet mūsdienās vairāk 80% no klientu īsti nav sportisti, tie cilvēki, kas drīzāk izmanto kā relaksējošu ierīci masāžai vai kā medicīnas risinājumu. Palīdz tādām vainām kā tūska, tā ir edēma, limfedēma, ir arī tāda problēma kā nemierīgo kāju sindroms. Faktiski jebkādas sāpes kājās un arī cilvēkam pie sēdoša, darba, kad veidos tūska kājās, pie gariem pārlidojumiem ar lidmašīnu, pie darba tieši uz kājām, kad atkal nogurušas kājas, kad veidos vakarā tūska. Lieliski izmasē kājas un palīdz justies labāk. Un kā būtu pareizi lietot šo zābakus, katru dienu un cik ilgu laiku? Airify limfodrenāžu var lietot pilnībā katru dienu. Var lietot aptuveni pusstundu līdz stundu dienā. Ja jums šī te stāvēs dzīvojamā istabā, turpatās pie dīvāna, jūs lietosiet katru dienu pusstundu dienā. Īsā termiņā, viņš noņem momentāli tūsku un dot ar vieglu sajūtu kājām. Ilgā termiņā tie būs kardiovaskulārie uzlabojumi, tas būs cīņa pret celulītu un kopējais veselības uzlabojums. Es jau jūtos ļoti iedvesmota, bet pastāsti, kur var iegādāties šo zābakus? Visvienkāršākais veids būs doties uz www.airify.lv un turpatās mājaslapā pie mums var pasūtīt. Piegāde ir 1 darba dienas laikā, 2 gadi garantijas serviss un viss tepatās notiekās Rīgā. Vai, protams, arī atbraukt pie mums uz veikalu Bieķenesalas ielā 9. Lieliski, es domāju, ka pietiks mums te runāt un baudam procesu. Absolūti. Stāsti Latvijai. Heiner sadzīves tehnika, tas ir sinonīms komfortam, inovācijai un pieejamībai. Meklē Latvijas veikalos. Zīmols Heiner jau kopš 2011. gada rūpējas par to, lai tavā mājā būtu uzticama sadzīves tehnika. Gan lielā, gan mazā. Arī klimata kontrole. Dzesētāji, sildītāji un arī skaistuma kopšanas tehnika tāmām. Heiner piedāvā mūsdienīgu dizainu, augstu kvalitāti un pieejamas cenas, padarot to par lielisku izvēli. Heiner ir patiesi pārliecināts par savu produktu kvalitāti, tāpēc ar lepnumu piedāvā ilgu garantiju. 3 gadu garantiju mazajai sadzīves tehnikai, 5 gadu garantija lielajai sadzīves tehnikai. Tā ir zīme, ka tehnika kalpos ilgi un uzticami. Kas svarīgi, pilns servis visās Baltijas valstīs. Latvijā to nodrošina labi zināmais TSC autorizētais servis. Izvēlies, kas tev nepieciešams.
ledusskapji un saldētavas. Gan ar dubultām durvīm, gan ar ledus ģeneratoru, gan saldētavas lādes, veļas mašīnas, ekonomiskas, ārzāvētāju vai bez. Pēc tavām vajadzībām. Trauku mazgājumā mašīna. Tīri trauki, bez liekas piepūles un bez liela ūdens patēriņa. Plītis. Gan gāzes, gan indukcijas. Viss jūsu vajadzībām. Aerogrilli. Lieliski palīgi mūsdienīgā virtuvē. Ēd veselīgi un garšīgi. Putekļu sūcēji. Slotas tipa un roboti. Tīrība var būt vienkārša. Dažāda cita mazā sadzīves tehnika virtuvē. Svāri, mikseri, cepešpannas un citi palīgi. Starp citu, PTA pieejams plašs klāsts uz vietas. Izstāsti Latvijai. Paplašinātas vēnas. Skaistums vai slimība? Pārbaudi savas vēnas. Piesakies uz konsultāciju Jura Rīta Vēnu klīnikā. Sveicināti! Es esmu dr. Juris Rīts. Jūs esat laipni gaidīti manā klīnikā Juglā, Brīvības gatavē 410. Mēs saviem pacientiem piedāvājam izmeklēšanu un ārstēšanu. Lai atrisinātu pacientu sūdzības, ļoti būtiska sadaļa ir kvalitatīva diagnostika. Kad tā veikta, mēs piedāvājam vismodernāko ārstēšanu. Un tā notiek šeit pat uz vietas klīnikā. Kādēļ es kļuvu par asinsvadu ķirurgu un ārstu? Pabeidzot studijas, es ļoti ātri sapratu, kādā nozarē gribu strādāt. Es izvēlējos asinsvadu ķirurģiju, jo tā ir ļoti dinamiska disciplīna. Pēdējā laikā mēs esam piedzīvojuši ļoti strauju tās attīstību. Tā apstākļi sakrita, kad es vairāk nodarbojos ar vēnu ārstēšanu, un vēnas arī ir asinsvadi. Un savus pacientus es vienmēr skatos caur tādu asinsvadu ķirurga prizmu. Es izmeklēju arī artērijas, vēnas, un tad šo bildi lieku kopā, un tiem pacientiem, kam tas ir nepieciešams, veicu visu veidu vēnu ārstēšanu. Priekšrocības man ārstējot vēnas, protams, ir devusi arī iemaņas arteriālās ķirurģijas laukā. Un ikdienas praksē šī pieredze arī ļoti labi palīdz. Pacienti pie manis nonāk ar dažādākajām sūdzībām. Mans uzdevums ir izmeklēt cilvēku un noteikt, kuras ir tās saslimšanas atslēgas punkti, kurus vajag ietekmēt, lai mēs sasniegtu vislabāko ārstēšanu. Katru savu pacientu es izvērtēju individuāli. Uzklausot tās sūdzības un veicot izmeklējumu, man kļūst skaidrs, kādā virzienā jāturpina ārstēšana. Ar vēnu ārstēšanu es nodarbojos jau kopš 2008. gada. Esmu bijis dažādās klīnikās daudz viet pasaulē. Un man ir bijusi tā iespēja izvērtēt un izanalizēt dažādas ārstēšanas metodas, dažādu aparatūru. Un tad, kad es esmu nonācis tagad līdz savai klīnikai, man ir tā iespēja šeit ieviest vismodernākās un pasaulē atzītākās ārstēšanas metodas. Man ilgadējā pieredze vēnu ārstēšanā ļauj sasniegt vislabākos rezultātus ilgtermiņā. Modernās tehnoloģijas, kurām strādāju ikdienā, ir pierādījušas sevi, jo apsekojot pacientus, kuri ir ārstēti iepriekšējos gados, mēs redzam, ka rezultāti ir tiešām labi. Es esmu pārliecināts, ka ir ārkārtīgi svarīgi mūsu pacientiem arī zināt to, ka mēs regulāri sekojam līdzi novitātēm pasaulē, dalamies ar savu pieredzi. Tādējādi mūsu pacienti var iegūt vislabāko, vismodernāko, uz pierādījumiem balstīto ārstēšanu. Izstāsti Latvijai. Osova matraču veikalos sezonas izpārdošana. Atlaide līdz 50%. Beidzot, tu varēsi iegādāties to, ko vēlies, nevis to, ko vari atļauties. Osova matrači labam miegam un veselībai. Miegs ir brīdis, kad ķermenis atjaunojas, prāts sakārto dienu, un cilvēks saprot, ka nevajag gulēt stāvus. Un tieši tāpēc pareizajam matracim ir liela nozīme. Osova jau 20 gadus rada vidi kvalitatīvam miegam un zina, kā ir jāguļ arī cilvēkiem, kas aizraujas ar drāmām miegā. Mums katram ir savi gulēšanas paradumi.
Bet Osov matrači ir radīti visiem, arī man. Osov piedāvā matračus visiem – cilvēkiem ar jūtīgu muguru, sportistiem, jaunajiem vecākiem, bērniem, alerģiskiem klientiem. Ja vajag nestandarta izmēru vai īpašu formu, Osov to arī izgatavos. Šis matracis laikam ir paredzēts kādam basketbolistam vai arī kaķim, kurš domā, ka visa gulta pieder viņam. Osov veikalā Rīgā var izmēģināt pilna izmēra paraugus, izjust materiālus un saņemt profesionālas konsultācijas. Šitas tāds mīksts kā svētdien no rīta ceptas pankūciņas. Šitas gan tāds ciets, kā mana apņemšanās rīt sākt skriet. Daudzi saka, ka pēc pareiza matrača izvēles dzīve kļūst vieglāka, bet lielākais gandarījums, kad Osov matračus iesaka saviem bērniem, kad kvalitāte tiek nodota tālāk. Manējie jau arī saka, lai beidzot nopērku. Osov matrači, kas kalpo gadiem, rūpējas par jūsu veselību un dāvā kvalitatīvu miegu par godīgu cenu. Labs miegs sākas šeit. Osov. Izstāsti Latvijai. Mīļās dāmas, jau vairāk kā 3000 sievietes ir uzticējušās Dīnsbergas klīnikas zinošajiem ārstiem. Jaunumus Dīnsbergas klīnikā pieņem arī internists, kas piedāvās jums kompleksu ārstēšanu, bet šoreiz par kādu īpašu procedūru – ginelais un pacientes atsauksme. Ginelās ir droša saudzīga lāzera procedūra sievietes intīmās zonas atjaunošanai. Ginelās procedūra ir ieteicama pacientēm maksas atslābuma mazināšanai un slodzes urīna nesaturēšanas korekcijai. Viss parasti sāks ar pirmo konsultāciju, kad pacienti atnāk pie ārsta, tad mēs izrunājam visus viņas neskaidros sāpīgos jautājumus. Tad mēs kopīgi sastādām ārstniecības plānu. Parasti kursā ietilpst 3 lāzera procedūras ar 4 līdz 8 nedēļu intervālu. Procedūra notiek šeit pat apskats kabinetā un procedūra ir nesāpīga. Pēc procedūras parasti nav nekādu nepatīkamu sajūtu. Procedūras efekts neparādās uzreiz. Parasti tas parādās aptuveni pēc 3-4 nedēļām. Mēs taisām pirmo procedūru, un tad pēc 4 nedēļām otro, un tad pēc šīm 4 nedēļām tad jau mēs varam gaidīt, kad ir kaut kāds noturīgs jau sajūtams efekts. Un tad ir 3. procedūra, pēc kuras šī kolagēna atjaunošanās un nostiprināšanās turpinās vēl vismaz 2-3 mēnešus. Katrai sievietei mums ir savs ginekologs. Man ir Inta Dīnsberga, ginekoloģe, uz kuru es varu paļauties. Pēdējā laikā jūtu, ka kaut kas nav kārtībā. Un aprunājoties ar savu ārsti ginekoloģi, sapratu, ka šī problēma skar ļoti daudz sievietes, kas ir urīna nesaturēšana un makskļotādes atslābums. Un uzzināju, ka šo problēmu var lieliski risināt ar lāzeru procedūru. Problēma ir bieži sastopama, bet tā ir izcināma. Nekad nav par vēlu. Nāciet uz konsultāciju. Izstāsti Latvijai. Diagnoze prostatas vēzis katru gadu izmaina tūkstošiem vīriešu dzīvi. Taču aiz katras diagnozes ir cilvēks ar savu stāstu, bažām un cerībām. Šoreiz iepazīsimies ar Māri. Viņš atklāti dalās ar to, kā uzzinājis par slimību, kā pieņēmis lēmumu un kā noritējusi ārstēšana Cyberknife Sigulda radioķirurģijas centrā. Es aizgāju pie ģimenes ārsta, man bija uz ādas pleķis, vienkārši pleķis. Es domāju, kas tas ir, un ģimenes ārsts izrakstīja analīzes, pēc atbilžu rezultātiem aizgāja pie ģimenes ārsta. Viņi saka, rāda, viss ir kārtībā, bet tev tā kā paaugstināts ar PSA. Es uz pauzes teikšu, man nekāda kaita vispār nav, nekādas pazīmes nekur nav. Konsultēties ar vairākiem daktariem, viņi saka, jāuztais ir biopsija. Un pēc biopsijas rezultātu saņemšanas šoks, agresīvs audzējs. Ko tālāk darīt? Grūti pieņemt vispārībā to. Un tad tālāk sākās konsultācija ar daktariem. Nonācām pie viena viennozīmīga slēdziena. Labākais, kas tev tavā gadījumā ir
Siguldā kibernāzes. Manā gadījumā bija 5 procedūras, biopsija un sagatavošana, kaut kāds 7-8 reizes pa pusstundai. Es varu pateikt tikai to labāko. Procedūra sākās 8:35 es iznācu ārā, un 8:40 es esmu darbā un strādāju. Nevis eju gulēt bezspēkā vai domāju, kā man mate kritīs ārā vai ķīmijas vai kas tur, kur mana dzīves kvalitāte nav mainījusies, tā, ka nemaz. Es uz slimības lapas neesmu atradies nevienu dienu. Ja tu gribi dzīvot kvalitatīvu dzīvi, tad tev vajag kvalitatīvas lietas ēst, lietot un arī medicīnā kvalitatīvas lietas lietot. Ja? Ja vēlaties noskatīties pilnu Māra pieredzes stāstu, no diagnozes līdz ārstēšanai un dzīvi pēc ārstēšanas, pilnā versija pieejama vietnē cyberknife.com. Izstāsti Latvijai! Esam Dīnsbergas klīnikā. Dominējošā šobrīd lāzera procedūra, maksts tonusa atjaunošanai un urīna nesaturēšanai. Pēdējā gada laikā pieeja šo problēmu risināšanā ir mainījusies uz kompleksu pieeju. Kas tad ietilpst kompleksā ārstēšanā? To mēs uzzināsim nākamā stāsta laikā. Šodien mēs parunāsim par tēmu urīna nesaturēšana sievietēm. Tā ir diezgan bieži sastopama problēma, kas ļoti pasliktina dzīves kvalitāti sievietēm. Un visbiežāk tas notiek pēc dzemdībām. Pēc PVO datiem 70% sieviešu pēc dzemdībām ir dzimumorgānu noslīdējums, bet tikai 30% ir tā saucamā slodzes urīna nesaturēšana. Bet tam ir risinājums. Un risinājums ne tikai biksīšu ieliktnīši, bet arī gan medikamentos, gan risinājums ar tā saucamo lāzera procedūru. Ja mēs runājam par lāzera terapiju makstī, tad tas ir brīnišķīgs ārstēšanas veids, jo viņš ir nesāpīgs, tas ir nekaitīgs un, kā es skatos, ar ļoti labiem rezultātiem jau pēc 4 nedēļām no terapijas brīža. Protams, rezultāts nekad nebūs uzreiz, bet 4 nedēļu laikā aktivizējās tādas šūniņas, kas mūsu organismā ir fibroblasti, kas sintezē kolagēnu. Un līdz ar to maksts gļotāda paliek tvirtāka, uzlabojās asinsrite, līdz ar to lubrikācija. Maksts arī gan vizuāli, gan arī sašaurinās, līdz ar to uzlabo arī seksuālās attiecības. Mīļās meitenes, nāciet un risināsim jūsu problēmu ar mūsdienīgām ārstēšanas metodēm, lai jūs būtu veselas, smaidīgas un laimīgas. Izstāsti Latvijai! Mīļās dāmas, svētkus vajag svinēt. Un jūs piekritīsiet, ka fórums līdere ir svētki. Tā ir diena, kad viena vieta satiekas dzīves gudrība, pieredze un sievišķīga enerģija. 2026. gada 15. maijā Ķīpselas izstāžu zālē jau 9. reizi norisināsies sieviešu izaugsmei un iedvesmai veltītais pasākums Fórums līdere. Šoreiz pulcējot 3700 aktīvas, atvērtas un uz attīstību vērstas Latvijas sievietes. Jau no pašas pirmās pasākuma minūtes apmeklētājas gaidīs muzikāli priekšnesumi, kulināri baudījumi, īpaši piedāvājumi un citi brīnišķīgi pārsteigumi. Bet pats galvenais – iedvesmojoši un sirdsgudri lektori, kuri dalīsies pieredzes stāstos un zināšanās. Kā sapņot drošāk un sasniegt vairāk. Fórumā līdere uz skatuves kāps ministru prezidente Evika Siliņa, garīdznieks Jānis Vanaks, dziedātājs Intars Busulis, TV vadītājs Armands Simpsons, režisore Indra Sproģe, operdziedātāja Kristīna Zadovska un vēl citas iedvesmojošas un pieredzes bagātas personības. Aicinām nenokavēt un iegādāties pēdējās pieejamās biļetes uz Fórums līdere mājaslapā forumslīdere.lv.
Izstāstīja Latvijai. Operetes mākslas cienītāji aicināti izbaudīt opereti Džudita. Izstāstīja Latvijai. Paldies mūsu atbalstītājiem Airify. Limfodrenāžu zābaki ikvienam. Šodien mēs viesojamies pie Airify Recovery Technology, kas ir veselības atjaunošanas ierīces. Un, kā redzams, viena no ierīcēm šobrīd ir arī uz manis. Bet par to, kas tas ir, vairāk pastāstīs pats radītājs Artūrs. Šobrīd tu sēdi vienā no mūsu populārākajām ierīcēm, kas ir pneimatiskā gaisa kompresijas bikses, arī pazīstams tautā kā limfodrenāža. Ko viņa palīdz tev? Viņš šobrīd lēnām piepūšās, un kā, ja tev zopasta būtu beigusies, kā tu izspied no pašas lejas līdz augšai, tā arī visi tava ķermeņa šķīdruma lēnāk tiek spiest uz augšu. Līdz ar to tādas lietas kā tūska vai kaut kādas šķīdruma aizturas, viss tiek novirzīts atpakaļ uz ķermeni. Tā ir laba masāža, tā ir asins cirkulācijas uzlabošana un kopējās pašsajūtas uzlabošana. Pēc procedūras kājas liekas vieglas, foršas, ir gribās atkal iet dzīvot, strādāt un izbaudīt dzīvi. Izstāstīja Latvijai. Ja būvē vai remontē, meklē ABC LV. Ja ir jautājumi par medicīnu, meklē Medicīne LV. Izstāstīja Latvijai. Paldies, ka bijāt kopā ar raidījumu Izstāsti Latvijai. Ķeram sauli, smaidu un tiekamies jau nākamajā raidījumā.